Labrīt, labdien, labvakar. Lai kur jūs arī būtu un ko jūs tagad darīt, esat sveicināti atpakaļ podcastā Viesistaba. Ar jums neviens cits kā Rāvs Gaupšteins. Prieks būt atpakaļ, prieks turpināt šo te projektu. Un kas tad šodien, kur tad mēs šodien esam nonākuši, kur mūsu ceļi ir atveduši? Jūs jau zinat, ka pirmajā sezonā es esmu daudz un dikti runājis par augstskolām un par izglītības iestādēm un par izglītības svarīgumu un vispārējo. Un tad mums bija viena tāda epizode ar vienu studentu, jo es tajā augstskolā esmu mentors. Un mēs forši pasēdējām, parunājām, bet interesanti, ka akal man tomēr ceļi gribot, negribot atved pie izglītības iestādēm. Un šoreiz atvedu pie kādas citas izglītības iestādes. Parunāt ar kādu cilvēku, kuris īsumā pavisam nejauši iepazina, bet mums izveidojās, teiksim tā, ļoti laba ķīmija. Un sapratām, ka mēs varam daudz kur sadarboties tālāk. Un kad es domāju, kā pieteikšu šo te cilvēku, man ļoti patīk, kā mans komandas biedrs viesistabas projekta tehniskiem cilvēkiem teica, tad, kad mēs brauksim filmēt to cilvēku, kas pārstāv augstskolu, teiksim tā, pasaka tam večukam, es ceru, ka tas večuks normāli runās, ka viņš mācēs mikrofonā runāt un tā tālāk, es jums saku, klau, te nav runa par klasisko ieieto ceļu, kad ir kaut kāda augstskolās, ka profesors tas ir uzreiz večuks. Tas absolūti nav večuks. Es teiktu, tas ir cilvēks, kas grib mainīt pastāvošo augstskolu ideju, es varētu teikt tā. Viņš grib atjaunot, viņš grib, teiksim tā, jaunas asinis, jauns gars, grib jaunas sajūtas ieviest augstskolā, izglītības iestādē. Un jā, man šeit, ka viņam ļoti labi sanāk, un tas, ko viņš ir patreiz jau savā ziņā ieviesis, un ko viņš vēl grib ieviest, tas jau ir solis pretī revolūcijai. Šausmīgi garš ievads, jo es domāju, kā lai pasaka to, ko es gribu pateikt, neatklājot kaut kādas lietas, kuras mēs atklāsim pēc tam tālāk sarunu laikā, bet jā, tas ir neviens cits kā Rīgas Tehniskās universitātes profesors Denis Čeulovs. Čau, jā. Denis. Čau. Tev nenoguri tik arā ievadā, ne? Nē, nu, ja tu nosaukti visus manu samatus, tu gan noguri, tu jā, teiksim, bet jā. Jo man tikai gribēs pateikt, par ko mēs runāsim, jā. Kāpēc revolucionārs savā ziņā, kāpēc tāds, kurš nāk ar jaunām asinīm, ar jaunu skatījumu, saglabājot tās pašas vērtības, kuras ir augstskolā, izglītības iestādēs, izglītībā kā tādā augstākajā maģistratūrā, doktorantūrā, bet pagriez to visu bišiņ interesantāk. Un par to mēs pēc tam pieķersimies vēlāk, bet uzreiz jautājums profesors. Jā. Denis. Un kas tu esi? Kas ir Denis? Ja mēs noņemam nost visus tavus amatus, noņemam visu to garo penteri, kā jā. Tu teici. Zini, ka ļoti interesanti, ka es pats nevaru vēl pierast pie tā amata profesors, jo es biju ilgus gadus asociētais profesors, kas ir tā kā iepriekšējais līmenis, jā, teiksim, un tagad es esmu kļuvis pa profesoru, jo pa profesoru var kļūt tikai tad, kad ir aizstāvēts doktors, respektīvi viņam ir aizstāvējusies doktorante, tagad viņi ir doktori, un tad es varēju kandidāt šim te konkursam un tad kļūt pa pirmu profesoru. Bet es tā kā ik pa laikam zinu, ka pats tā kā uz sevi skatos tieši profesors, nu jā, īpaši vasarā, kad tu staigā šortos un tekreklā un kepona, nu jā. Bet tāds ir, tā ir viena no lomām, jā, teiksim, kā mums visiem, un kas mainās visu laiku. Patīkami, jā, protams, ka tu var savā lidmašīnas biļetē izvēlēties prof. DR, jā, nevis MR. Teisnība, vai ne? Jā, jā, tāda opcija ir, jā, teiksim, bet, nu, tas ir, saku, tie ir joki. Bet kas es esmu? Esmu normāls, parasts cilvēks, kas tiešām es savos spēkos kaut kā mēģinu darīt lietas labi un kvalitatīvi, un arī līdz ar to droši vien pievelku līdzīgus cilvēkus, kas man ir apkārt, kas gatavi kaut ko darīt lietas labā, kas kam patīk darīt visādas lietas un kaut ko mainīt. Un ja mēs runājam par izglītību, par šo te manu jomu, kurā es tagad strādāju. Jo esmu šeit trapījis absolūti nejauši. Es atnācu no biznesa. Es biju mārketinga vadītājs, uzņēmumos un tā tālāk. Bet es, kad studēju doktorantūrā,
man tas likās ļoti simpātiski. Un mana tā kā zinātniska vadītāja man piesaistīja lasīt lekcijas, kaut ko tur darīt pa bišķiņam, pa bišķiņam. Un es sapratu, ka tā ir ļoti interesanta joma, interesanta lieta, jo tu visu laiku tādā update-ā, tāpēc, ka visu laiku tev jāaug, jāattīstās, visu laiku kaut ko vajag izzināt, uzzināt un tā tālāk. Nevar apstāties, tāpēc, ka šai joma nevar apstāties. Tur vairāk iemesli, kāpēc, tāpēc, ka pirmkārt studenti, viņi arī nav muļci, ja, visu googlē, visu pārbauda, ko mēs sakam un tā tālāk. Un otrkārt, lai būtu aktuālam, interesantam jomā, nu, tad jāpilnveidojas. Plus tā vide ļoti dinamiska, ja, respektīvi profesors dara vairākas lietas. Viņš lasa lekcijas, viņš raksta dažādas zinātniskus rakstus, viņš pēta, protams. Piedalās dažādas konferences, kur satiek gudrus cilvēkus. Viņam ir nu, ļoti, ļoti tā vide ļoti dinamiska un tā dzīve ļoti dinamiska. Tāpēc, nu jā, tāds es esmu. Vai bija tāds piemērs, kad es biju Kazahstānā lasīt lekcijas un es atnācu par agru un tad es vienkārši sēdēju pie durvīm, tur bija palodze, un es vienkārši sēdēju un gaidīju kolēģis, tā bija mana pirmā diena. Un tad bija smieklīgi, ka man apkopēja, viņi padomāja, ka esmu students un mēģina izdzīt man ārā. Lūk, nu, droši vien tas ir tās kompliments vai kā, bet nu, tas ir, tā ir atbildē, kā tas ir, jā, teiksim, jo dažreiz tu jūties, jā, ka tu esi profesors, bet mēs, profesori arī vienkārši forši cilvēki, un tu nekad veikalā vai kaut kur citur nepateiks, ka viņi ir profesori. Jā, protams, ka īpaši, nu, es tiešām vēl neesmu večuks, varbūt pēc kaut kādiem 15-20 gadiem, jā. Bet, ja mēs runājam par profesoriem, arī jauniešiem īstenībā, nu, vienkārši tas nav tik vienkārši ceļš, lai šo te visu paveikt. Tāpēc mēs stāstam arī jauniešiem, tāpēc, ka viņi nezin, tā ir absolūta cita pasaule, tā vispār tā zinātnes pasaule, viņi ļoti atšķirīgi, jā, teiksim, jo mums ne tikai ir akademiskie amati, kā profesors, tur docents, asociētas profesors un tā tālāk, bet vēl ir zinātniski amati, kas ir zinātniskas asistents, pētnieks un vadošais pētnieks un tā tālāk. Vesela stratēģija. Jā, nu, respektīvi, jo tas tā, ka dalās divās tādas lielās grupas, jo parasti profesors, viņš arī ir pētnieks, kas ir loģiski. Līdz ar to, tad mēs arī stāstām jauniešiem un studentiem, ja, ka tas nav skolotājs, ka tas nav pasniedzējs. Nu, tas ir pasniedzējs, ja, teiksim. Likumdošanā to sauc par mācību spēkiem. Nu, tā kā, jā, oficiāli, bet, nu, arī cilvēku resursu visādas dokumentus un tā tālāk. Bet īstenībā ārzemēs tas ir normāli, kad profesoru sauc, pieņemsim, auditorijas studenti sauc profesoru un tā tālāk. Jā, teiksim, pie mums vēl joprojām nav, bet, nu, mēs to stāstam, tāpēc, ka tas ir normāli, ka cilvēki to nezin, jo viņi ir saskarušies ar to pirmo reizi, jā, teiksim, un līdz ar to tas arī tā kā mainās, nu, tā. Man liekas, ka tu arī, man šķiet, ka tu esi ļoti labs piemērs tam, kad tu arī palīdz mainīt to uzskatu, vai ne? Jā. Tu tiešām, tu neesi večuks, tu ļoti daudz arī mācītiem studentiem, un tas, ko tu jau arī minēji pīslētām kamerām, ka pirmajā kursā ir tas skolotājs, bet tas tam jau tas ļoti ātri. Tas ātri, jā. Mainās, un viss iet uz priekšu, un saprot, ka profesors ir profesors, un tas, lai arī tu staigā vasarā čībās, šortos un kepaunā, tas nemaina to tavu lomu, kā tu forši nosauc sākumā, tava loma ir profesors. Jā. Nu jā, tā ir viena no lomām, un mēs dzīvē pildam vairākas lomas, jā, teiksim, pie tam mēs pat nekontrolējam, kā tas lomas pārslēdzās, jā, teiksim, tu šobrīd esi Ralfs tāds, pēc stundas tu būsi cits Ralfs, jā, teiksim, un tā tālāk, līdzīgi kā es, jā, tagad es ar tevi runāju, pēc stundas man ir lekcijas, būšu auditorijas priekšā, jā, teiksim, un jā, tas lomas mainās, ir vairāk pienākumi un tā tālāk, un tas ir absolūti normāli. Starp citu bija pētījums par to, es kadreiz strādāju aktīvas pārdošanās. Nu, teiksim, aktīva pārdošanā. Arī cold callos?
Augstajos zonos arī? Jā. Es tirgoju zaļās lapas, tos ielopēģis, jā, teiksim, pie mums bija zaļās lapas, jā. Strādātāja tajā uzņēmumā, kas es tirgoju citus VIP produktus, bet jā, tāpēc... Laba pieredze. Tā ir laba skola, īstenībā. Ļoti laba skola. Augstie zvani vispār ir super skola. Jā, un īstenībā es tur nostrādāju divus gadus, man tas deva daudz ko, tāpēc, ka es māku klausīt, klausīties un saklausīt, ko saka klients vai cilvēks, kas man pretīm, jā, teiksim, jo bieži vien mēs nemākam klausīties, jā, teiksim, absolūti, bieži vien piekrīt. Mēs runājam un mēs domājam, ko atbildēt, mēs nedzirdam, jā, nu lūk, līdz ar to, tā pieredze diezgan interesanta, jā, teiksim, un šeit es nonācu absolūti negaidīti, jo es studiju maģistrantūrā, un tad kaut kada brīdī man parādījās interese par doktorantūru. Un man bija fantastiska vadītāja, zinātniska vadītāja, kuru es uzrunāju, ka es gribētu studēt doktorantūrā. Un īstenībā tas nebija tik vienkārši, jo viņa man prātināja, nu tā nosacīt, kaut kādus vairākus mēnešus, kāpēc es gribu būt. Kāpēc es gribu būt doktorants, kāpēc man tas ir interesanti? Un tad, jo tas bija ļoti pareizi, tāpēc, ka es, lai atbildētu uz šo te jautājumu, es ļoti pētīju, skatījos vispār, kas tas ir, kas tā ir pa jomu, kas tā ir par, tā ir absolūti cita pasaule. Un jo vairāk es pētīju, jo vairāk man patika. Un tāpēc es nokļuvu doktorantūrā un jau studēju doktorantūrā. Es mani tā kā iesaistīju lekciju pasniegšanā un kaut kā lēnām es iegāju šajā pasaulē. Tas bija ļoti tāds organisks process. Tas nebija sasteigts nekās, ja teiksim, es varēju pats visu šo te saprast. Nu, lūk, un man patika. Jā, un pēc tam tad bija krīze, liela, tā pirmā krīze, 8. 9. Gads, un pat cik esmu biju strādājis pa marketinga direktoru un marketinga speciālistu, nu, tajā laikā uzņēmumi uzskatīja, ka pirmais, ko jānogriež, tas ir marketings. Klasika, jā. Līdz ar to, nu, es saku, tas atkal tas notika ļoti organiski, ka es turpināju darboties universitātē, jā, teiksim, nu, jau ar lielāku slodzi, ar lielāku, teiksim, interesi, un tā, tas man kļūt tāds mans pilnas slodzes darbs. Respektīvi, organiski tev noslēdza dzīve marketingu, un tu tā hops smuki jā. Pārgāji par pasniedzēju. Jā, bet es turpinu arī, teiksim, strādāt. Es neesmu atrauc no biznesa. Okay. Jā, es zinu, kas notiek, jo tas ir ļoti svarīgi studentiem. Tāpēc, ka, ja tu esi tāds teoretiķis, viņi netic. Viņi neklausās, viņi netic. Grāmatu nevajag atstāstīt. Jā, līdz ar to es vēl joprojām, teiksim, zinu, kas notiek biznesā, es arī konsultēju uzņēmumus un tā tālāk, un īstenībā tas ir tāds profesora trianguls, jā, teiksim, ka profesoram, mūsdienu profesoram jādarbojas trijās jomās, ka, pieņemsim, zinātne, pasniegšana un arī, nu, teiksim, konsultācijas savās jomas ietvaros. Jā, absolūti piekrīt, tieši tā. Jā, jo tas trianguls ir tāds sabalansēts, tad tu pats jūties ļoti forši, viss sanāk tā kā ļoti organiski, tu esi aktuāls, tev uzticās un tā tālāk un tā tālāk. Tieši tā, jo atstāstīt grāmatu, es varu ļoti labi piemēru nosaukt, tik es studēju Erasmusā, Kiprā, man vienmēr paliks tas pasniedzējs, vienmēr atmiņā ar to, kad viņš tā arī uzreiz pateica, viņš bija Los Angeles, viņš uzreiz arī pateica, es jums nestāstīšu grāmatu, tas bija biznesa lava, tas bija biznesa, respektīvi, nu tāda jurisprudence, biznesa tieši, kur sāks un beidz tava atbildība biznesā, super, viss bija tikai un vienīgi no dzīves piemēriem, un tad viņš teica, rekura šo stāstu, jūs tagad atcerēsieties to, ko es jums varētu tagad iemācīt no grāmatas. Tikai storytelling, tikai un vienīgi, un man liekas, ka caur stāstiem ir vislabākais veids, kā pasniegt kaut ko. Jā, tas ir viens, es tam pilnīgi piekritu, bet ir vēl viens teiciens, nav nekā praktiskāka, nekā laba teorija. Jā. Arī taisnība. Bāzē jābūt. Jābūt bāzē, jā. Jābūt fundamentam. Jā, teiksim, protams, ka, bet mēs arī sagaidām no studentiem, un visa pasaule tā ir, ka ir patstāvīgais darbs, ka studentiem pašam jālasa, pašam kaut kāds jāpēta un tā tālāk. Jā. Jo lekciju laikā kontaktstundās ir ļoti maz salīdzinoši ar šo pārēju laiku, kuru vajag veltīt studijām. Līdz ar to, jo
jo ir lielāka interese, jo students vairāk lasa un tā tālāk, jo viņam būs saprotamāks arī tas lekcijas un tā tālāk. Tāpēc, ka es neuzskatu, ka man jāatstāsta, jāatgremo slaidus, kas ir jau ielikti pirms tam. Vai, jā, precīzi. Un tā dara vairākas augstskolas arī Latvijā, un vairāki mani kolēģi tā dara, un mēs jūtam šo te arī, nu, teiksim, ka studentiem tas ļoti patīk, jā, jo pieši kā viņam stāstīt to pašu, ko viņš var izlasīt pats, mm-hmm. jā, bet varbūt kaut kādas lietas izskaidrot, kaut kur vajag padziļinātāk paskatīties vai kaut kādas lietas, lai viņam tas viss saliekas pa plauktiem, mm-hmm. jā, teiksim. Jā, īstenībā, ja pirms 10 gadiem bija pašam jāmeklē informācija, tad man šķiet, ka tagad tā svarīgākā maņa ir atlasīt, kas tev ir vajadzīgs un kas tev nav vajadzīgs, jo tā informācija ir tik daudz. Jā. Un tu visu nevar klausīties, lasīt, visu laiku ir jāpārbauda. Mm-hmm. Ja kādreiz bija jāatrod un jāsaprot informāciju, tad ir jāsaprot un jāatfiltrē. Jo viņas ir ļoti daudz. Jā, jo kadreiz īstenībā tā bija ļoti liela, nu kā mēs kadreiz vēl tajos laikos, tas paudzes, ja teiksim, kā mums bija, mēs varam saskaitīt, cik bija informācijas avoti. Tieši tā. Laikraksti, radio, televīzija. Viss. Un tas bija vēl kontrolēts pie tām, ļoti strikti. Jā. Jā? Tagad, protams, ka tā, jo mēs esam kļuvuši, tad informācijas sabiedrība ir pat tāds iedziens. Jā? Un tajā informācijas sabiedrībā ir ļoti galvenās tas iemaņas tiem informācijas sabiedrības biedriem, kad tu pateici, atfiltrēt informāciju, tāpēc, ka nu, informācijas ļoti daudz, ir ļoti daudz nepatiesa informācijas un tā tālāk. Tāpēc, ja mēs nu, runājam par studijām, bet es domāju, ka tas arī disciplinē un trenē arī pēc tam saprast, kā tad filtrēt tu informāciju. Jo mēs pieņemsim, pieprasam, nevar izmantot Wikipēdiju, kā? Tāpēc, ka tas nav zinātniskais avots. Ja? Protams, ka tu var lasīt, pēc tam var atrast tos pirms avotus, ja, teiksim, un palasīt, bet Wikipēdija neviena darbā nedrīkst atsaukties uz Wikipēdiju, jo šis nav zinātniskais avots. Bet ir ļoti daudz datubāzes un tā tālāk, ko var skatīties, nu, tādu pārbaudīt informāciju. Ja. Nu, protams, ka, ja mēs gribam paskatīties kaut kādu statistiku, tad mums ir Eurostats vai CSB, GovLV un tā tālāk, ja, kur tiešām tie dati, kuriem mēs varam uzticēties. Un tas, man liekas, arī trenētu studentus, ka viņi jau tā skepse šajā gadījumā ir ļoti laba. Jā, teiksim, tāpēc, ka viņi ir skeptiski. Un skepse, tā ir vienkārši, tas ir tas filtrs, jā, ko viņi ieslēdz skepse. Tad viņi saprot, ka nav tikai balts un melns, ir kaut kas arī pa vidu, jā, teiksim, un tā tālāk. Tāpēc arī tas, jo redzi, kā mūsdienās mēs pat nevaram iedomāties, ka mums tagad jātista tādus skilus, jeb tādas iemaņas. Jā. Mēs pirms 5-10 gadiem pat nevaram iedomāties, ka mums būs jātista šādas. Jā? Paskaties uz to pašu Covidu. Paldies Covidam par to, ka mēs esam spēruši nenormālu soli tajā, teiksim, attālinātā visā pasaulē. Jā, tieši tā, teiksim. Un es, ka visā pasaulē. Tas nav jā, tikai, jā. Kā kādreiz tur teica, tas jau notiek tikai tur un tur. Jā, un īstenībā, bet es domāju, ka tur arī, protams, ka tā pandēmija ļoti daudz ko slikti nodarīja pasauli un tā tālāk, bet tur arī savas priekšrocības, ka mēs pārvērtējam vispār savu laiku, mēs pārvērtējam vairākas lietas, jā, teiksim, atkal cilvēki sapratuši, kādas ir vērtības daudziem, jā, par kuriem viņi izkristalizējušies daudz jautājumu. Un īstenībā ļoti labi pateici, vērtības ir viena no lietām, kas izkristalizējās. Jā. Jo tu nebija kur likties. Jā, īstenībā. Tev bija savu dēmoni, beidzot jāapsēdina pie viena galda un jāizrunājas ar viņiem. Tu vairs nevarēji. Un vērtība man vienkārši nenormāli patīk kā tāda, kā iedziens. Tāpēc, ka es tagad pārslēdzos uz biznesa modelēšanu un tādu biznesa moduļu pasniegšanu, bet tas tā nav matematiska modelēšana, bet tas ir vairāk filozofija, kā mēs būvējam biznesu. Jā, teiksim, es pat grāmatu tur uzrakstīju ar savu kolēģi, nesen mēs viņu izdevām, jā, teiksim, viņi ir open access, respektīvi viņi bezmaksas var izmantot un tā. Tā grāmata uztaisīta, ka tāds roadmap, jā, teiksim, kā ceļa karti, kad, ja tev ir esošais biznesu, tu var paskatīties, kā tas strādā, vai varbūt kaut kādu jaunu modelu uztaisīt, nu tā. Un, protams, ka
Tur pamatā ir ar Aleksandra Ostervaldera tā biznesa kanvas un tā teorija, bet tajā teorija pamatā ir vērtīgais piedāvājums. Mm-hmm. Respektīvi, kādu vērtību uzņēmums vai organizācija sniedz. Jo mēs vairs nerunājam produktu kategorijā. Jo prece vai pakalpojums ir par maz. Mēs runājam par vērtību. Mums par pievienotā vērtība. Jā, par vērtību, kurā, protams, ir labs, tā, laba prece vai labs produkts vai laba pakalpojums. Bet tas ir krietni vairāk. Jā? Un tā filozofija man ļoti liekas simpātiska un patīk, tāpēc, ka tad, kad es vēl strādāju mārketingā, es uzskatīju, ka klientam vienmēr ir, es vēl joprojām tā uzskatu, un es arī saviem kolēģiem, jo es arī paralēli vadīju pārdošanas nodaļu, un tad vienmēr es teicu, ka klientam vienmēr ir taisnība. Ja klientam nav taisnība, skaties pirmo punktu, klientam vienmēr ir taisnība. Perfekt. Jo citādāk biznes neveidojas. Un tad toreiz es vēl nezināju par šādām teorijām, es vēl nebiju tajā visā jomā, bet intuitīvi sapratu, ka ja mēs radīsim šo te vērtību klientiem, protams, ir nevainīgi produktu, bet vēl ar pievienotu vērtību, tad tas būs rezultāts un būs viss notiks. Jā. Tāpēc man ļoti patīk. Bet vēl kāda lieta vērtībām? Vērtības mainās. Jo Covid laika mums bija vienas vērtības, mēs sapratam, varbūt tā nav, bet varbūt tās prioritātes mainās, vērtības varbūt nemainās tik, jā, bet taisnība, mainās prioritātes. Vai izkristalizējas vairāk kaut kas, jā. Tas ir tas, ko tu patiesībā gribi īstenībā. Jā, un, bet, protams, laikam ejot vai kaut kādiem notikumiem notiekot, jā, teiksim, tas prioritātes mainās un arī varbūt kaut kāds, mainās arī vērtības. Jo pieņemsim, kad kadreiz likās ļoti svarīgi un ļoti vērtīgi, tagad vairs tā neliekas. Jā. Jo man vēl ļoti patīk, mums bija tāds viens ļoti cienījams profesors, kurš vēl ir aizsaulē, bet viņš runā par tādu lietderīgumu. Jo kas man ir svarīgāk, pieņemsim, kaut ko izdarīt, nu pa 10 eiro, vai palikt mājās? Jo pienāk kaut kāds brīdis, kad tu saproti, ka tas liederīgums, jā, teiksim, ir mainies, ka tev ir izdevīgāk, jā, it kā, nu labi, ne 10, 100 eiro, bet varbūt it kā tu varētu nopelnīt to 100 eiro, bet nu tā var ciest, pieņemsim, tava ģimene, tu nepavadīsi laiku un tā tālāk. Un tu jau saki izvērtēt to visu, jā, teiksim, tāpēc es saku, tas ir diezgan interesanti tā vispār vērtības kategorija kā tāda. Jo tik tiešām dažbrīd nedarīt kaut ko ir vērtīgi. Jā. Vērtīgāk. Nu, izdevīgāk. Vai izdevīgāk nekā kaut ko darīt un it kā par kaut ko nopelnīt naudu un beigās tu tāpat atgriezies pie tā, kad labāk es būtu atteicis. Jā, tieši tā. Tas ir tas saglabā savu enerģiju tam, ko tu tiešām gribi darīt. Jā. Tu dari tikai tāpēc, ka vajag. Forši tu pieminēji arī to naudu. Es tikko atcerējos, kā man viens cilvēks reiz teica, Rāf, atceries to, ka tu dzīvē neko nepērc par naudu, tu pērc par savu patērēto enerģiju. Nopelnītā nauda ir vienādības zīme tam, ko tu esi upurējis dzīvē, lai patērētu enerģiju. Respektīvi, tu nopērci jaunu mašīnu, tu viņu nenopir pa tik un tik tūkstošiem, tu viņu nopir pa tik un tik iztērēt laiku un enerģiju. Un ļoti iespējams nesatiktu ģimeni, sestdienas, svētdienas noraktas kaut kādos darbos, un tad tu tā sāc domāt, hei, beigās varbūt tas īpašums maksā daudz vairāk nekā tos 100 tūkstošus. Bet no otras puses, tajā brīdī tev tas bija svarīgi. Jā. Tu gribēji to, un tu biji gatavs terēt enerģiju, laiku un tā tālāk, jo varbūt tagad tu sasniedz šo te, un tagad tu varēsi terēt enerģiju citām lietām. Jo vienmēr, zin kā, mēs skatāmies uz to papīra, to biļetīti. Un tad ir tāds, man patīk, laikam tas bija Baraks Obama, kurš teica, cik maksā $1? $1 nemaksā $1, $1 maksā kaut ko, kas stāv aiz tā visa, kas no kuram tas ir. Un tas izmāja tāds super dziļš jautājums, cik maksā tas papīra gabaliņš, un mēs nerunājam šeit par naudas vērtību. Man arī viena kolēģa teica, ka zini, ka tu visu kaut ko dari, kad viss notiekas un tā tālāk, un nedomā par naudu, ka tu neliec naudu tajā priekšgalā. Prioritāte, jā. Tad viss notiek, un arī būs pietiekami naudas. Jā. Vai ne? Un tiešām tā tas ir. Jo paskaties uz tiem cilvēkiem, kuri ir turīgi vai vienkārši ir apmierināti ar saviem ieņēmumiem, jā, teiksim,
viņi, es nedomāju, ka viņi tā tiešām ļoti, ļoti tur domā par to naudu un tā tālāk. Viņi vienkārši dara, protams, ka nauda dod brīvību darīt vairākas lietas, pieņemsim, un kaut kādas, pieņemsim. Nu, nauda ir rīks, loģiski. Jā, tas ir rīks. Tu vari to nopirkt laiku. Jā. Nu, metafora, pēc idejas tu to var nopirkt laiku. Jā, tu var pavadīt, pieņemsim, 3-4 stundas tīrot māju, jā, vai tu var samaksāt un pa tam 3-4 stundām izdarīt krietni foršākas lietas. Tā pavadīt laika ģimeni, nu, it kā tu esi nopirkts laiku, nu, tas ir atkal tāds aizmiglojot acis, bet doma ir, nu, skaidri tieši tā. Mm-hmm. Un, starp citu vēl vienu lietu ātri, atvainojos to pārtraucu. Uh-huh. Noteikti mēs ieliksim linku uz to grāmatu, kur var paskatīties. Jā, labi. Noteikti es gribu iedot skatītājiem. Man pašam interesanti viņu paskatīties, un es gribu arī skatītājiem iedot. Okay, labi. Un es tev absolūti varu piekrist par to, ka tagad tu koncentrējies uz rezultātu, nevis uz to naudu, dzīve citādāk iegriežās. Jā, tas nav viegli, tas nav viegli. Tāpēc, ka ir visādi ārēji faktori, ir kaut kad arī iekšēji faktori, ir kaut kādas saiknes, ja, teiksim, kas cilvēkiem varbūt neļauj, nu, protams, rēķini ir jāmaksā, ēst, jā, lai galdā ir tik un tā. Jā, ir kaut kādas lietas, ja, teiksim, kas ir, jā, bet jo es uzskatu, ka man ļoti paveicas un palaimējas, ka es varu šo te atļauties, ja, teiksim, darīt tas lietas, kas man patīk. Un tas arī, nu, teiksim, man, nu, tas sniedz man gandarījumu, jā, teiksim, un es ceru, ka arī pārējiem kolēģiem un studentiem un visiem pārējiem. Man šķiet, ka tev ļoti labi sanāk, jo te, ka mēs iepazināmies, protams, kur gan citur, nekustam īpašumu atkal, jau, protams, klasika, bet man prieks, es tiešām atceros, tev satikos toreiz pirmo reizi, un uzreiz tu jūti, kad ir connections, ir viens vilnis. Man tas ir ļoti svarīgi īstenība, man ir vai ir meč vai nav meč. Tieši tā. Jā? Jo man arī, pieņemsim, runājot par šo te meču, man ir doktoranti, pieņemsim, 5 tagad. Jā. Un tu saproti, un visi ir doktoranti, mums ir tik fantastisks konteksts ar viņiem, jo visi doktoranti diezgan tādi nopietni cilvēki, starp citu daži no tiem būs arī TEDxā. Bet uzreiz bija meč, bet ne tad, tāpēc, ka man jāpavada ilgu laiku būs ar viņiem, nu, uzrakstīt doktora disertāciju, tie ir vismaz 4 gadi, jā, un respektīvi, un tā ir tāda, saproti, attiecību veidošana. Savu veidu ģimeni. Jā, savu veidu ģimeni. Jā. Un kā tu vari, nu, respektīvi, un, protams, ka tas sakotnējs, tas iespaids un tā tālāk, ļoti, ļoti svarīgs. Un, jo arī tā komanda veidojas ļoti forša, jā, teiksim, un es ļoti, ļoti laimīgs, ka man ir, nu, tādi forši doktoranti, un mums viss notiekas, un mēs daudz ko daram, tāpēc, ka, nu, tu viens nevar izdarīt, jā, teiksim. Un arī nevajag vienam darīt. Un arī nevajag. Nevajag, tas ir ego. Jā, un vēl kas ir viens, tu nebūsi objektīvs, tu būsi subjektīvs, vienmēr. Jā, un es absolūti uztveru kritiku normāli, jā, teiksim, kad man kolēģi vai kādi studenti tur kaut ko pasaka, jā, protams, ka mēs neviens neesam ideāli, jā, teiksim, mēs... Un tas ir forši, ka neesam. Jā, un tāpēc es saku, tas ir ļoti svarīgi, jā, teiksim, tas meč manā dzīvē un vispār ir svarīga lieta. Bet tu arī pēc tā man šķiet var redzēt, zini, kā es uzskatu to, ka mūsu dzīvē spoguļo attiecības, citi cilvēki tās attiecības spoguļo to, kāda esam mēs. Un man nav pārsteigums, ka tev ir apkārt forši cilvēki, tāpēc, ka tu esi ļoti atvērts. Tu esi ļoti tāds, tā kā welcoming, zini, kā, nu, kas nāk ar tādām atvērtām, tā kā, nu, ar atvērtu plaukstu, kā kādreiz teica, kad es nemaldos samurai, laikam bija tie, kas vispār ieviesa rokas spiešanu kā tādu, lai viņi rādītu, es nāku bez ieročiem. Līdz tam līka rokas aiz muguras, paklanījās, un tu nezini, kas viņam ir aiz muguras. Un man liekas, es ar toreiz tevi satiku, tur uzreiz ir tāds, nu, kad, hei, nu, nav nekāds jūs, tur šausmīgi iespies tās etiķetes, tur paklanīties vēl kaut ko. Viss ir ļoti respektējot, cienot katra cilvēka robežas, bet brīvi uzvesties. Jā, bet... Godīgi sakot, es neesmu tik atvērts, kā jā, okay. Jā, tas nav tā kā, esmu... Jā, tev jau jāiet, tur ir arī tomēr tāda robeža. Pirmkārt, jā, un tas īstenībā, nu, es atceros pat uzņēmumā, jābūt tai distancei, tāpēc, ka, nu, cilvēki ir dažādi līmeņi, izglītība un tā tālāk, un daži nesaprot. Ja, pieņemsim, mēs vakar bijām pirtī un tusēm un dzēram alu, ka nākamā diena, kad mēs esam darba vietā, ka mēs strādājam, ja, jo ļoti daudzi nesaprot, viņiem pazūd tā robeža.
Līdz ar to svarīgi turēt to distanci, nu tādā veselīgu distanci un varbūt kaut kādā brīžos likt saprast tās lietas, jo manuprāt tas ir svarīgi. Ir ļoti interesanti, ka es nezinu, vai tā ir audzināšana vai kas, es daudzus cilvēkus nevaru saukt uz tu un arī studentus. Es viņus uzrunāju uz jūs. Savu vadītāju, kurā man ir un tagad ir priekšniece, jā, teiksim, un mēs ilgus gadus jau sadarbojamies un ļoti ilgi strādājam, es vēl joprojām uzrunāju uz jūs, kaut ir krietni jaunāki cilvēki un kas iegājušies, viņi uzrunāju uz tu, nezinu, kāpēc. Droši vien ir kaut kāda cieņa, ir kaut kādas lietas, jā, teiksim, kas manuprāt ir forši. Protams. Jā, svešus cilvēkus es nekad neuzrunāju uz tu. Mm-hmm. Un es īstenībā, man liekas, arī ar tevi sākumu mēs uzrunājām uz jūs. Jā, pēc tam es kaut kā ļoti saproti, viss organiski notiek, jā, teiksim. Neko nevajag uzspiest. Jā, absolūti. Neko nevajag uzspiest. Mm-hmm. Tāpēc, jā, par to jā, esmu ļoti atverts, bet es arī gribu pretim saprast, ka tas cilvēks ir arī atverts, viņš grib sadarboties, kaut ko darīt, foršas lietas un tā tālāk. Man ļoti nepatīk, kad mani izmanto, jā, teiksim. Loģiski, jā. Un vēl kas man ļoti nepatīk, es visu, ko esmu sasniedzis, es ļoti smagi strādāju, lai nu, visas lietas, jā, teiksim, darīju, pētīju, pieņemsim, studēt doktorantūra, man bija 43 publikācijas. Mm. Okay. Es rūkāju nenormāli. Protams, ka sākotnē tas publikācijas bija nu, tādas, kādas bija, ka jau jaunam un tā tālāk, bet ar, nu, jo vajadzēja pierādīt šo te savu spēju un tā tālāk. Es tiešām ļoti aktīvi to darīju. Un tāpēc es arī cienu tos cilvēkus, kas ir ļoti līdzīgi dara. Jā, teiksim, ka viņi ir izgājuši cauri. Jā, ka viņi ir izgājuši cauri, nevis vienkārši viņam tie amati kaut kādā veidā tur ir parādījušies, jā, teiksim, no tā. Nekas tāpat nenotiek tieši tā. Mm-hmm. Jā. Jo man šķiet, ka pasniedzējs ir tā kā tāds treneris, atceros, kas treneri kursos mācījos un tā, tas bija jau sen, bet arī tīri kā hobija līmenī, jo spēlē floorball profesionāli, un tad man arī stāstīja toreiz, man ļoti patīkā pateica, tev ir jābūt tādam, kurš ir labākais draugs un autoritāte. Mm-hmm. Tāds ir treneris un tāds ir, man liekas, pasniedzējs. Labākais draugs un autoritāte. Kur tur arī tā, man liekas, ka tā robeža veidojas, nostiprinās un tiek tiešām, teiksim, tā pielietota. Mm-hmm. Man ļoti patīk, ka tu laiku pieskaries vārdam vērtības. Un kas ir tavas vērtības? Kas ir Denisa vērtības? Piemēram, trīs pamat vērtības. Varbūt arī viena tāda, nu, kārtīga tāda, jā, tāda, teiksim, nevar saprast, kā Latvijas būs svārds, gribas teikt core value, jā. Kodola vērtība. Kodola vērtība. Nu, droši vien tā mīlestība, bet tāda mīlestība pret cilvēkiem vispār kā tāda. Es nevaru pateikt, ka esmu ļoti atvērts cilvēks. Es diezgan noslēgts cilvēks, bet tie cilvēki, kas man ir apkārt, manā bablā, jā, teiksim, burbulī, jo mēs tagad visi mēģinām veidot savus burbuļus, jā, tāpēc, ka tas kaut kā piespiesti izveidojas Covid laikā, bet pēc tam man tā ideja ļoti patika. Un, tad ir izsākt tāds komunas. Komunas, vienkārši tie cilvēki, kas tev ir apkārt, un man ir svarīga kvalitāte, nevis kvantitāte. Droši vien tā ir tā vērtība, kas ir core value. Tāpēc, ka man nav svarīgi, man var būt divi draugi, trīs. Bet tādi draugi, uz kuriem es varu paļauties. Kuriem var iedot šo nosaukumu apzīmēm draugi. Jā, jā. Mm, nevis paziņu. Jā. Un uzturēt makslīgi kaut kādas, teiksim, attiecības, un ka tev ir Instagrama, tur es nezinu cik un tā tālāk, jā, jo tas arī prasa ļoti daudz enerģijas un laika. Tā. Jā, teiksim. Nākamā vērtība man ir izzināt pasauli. Es nevaru sēdēt noslēgt, jā, respektīvi man ir vēlme attīstīties, skatīties citas kultūras, iepazīstinot citus cilvēkus, kaut ko uzsūkt. Man ļoti patīk, respektīvi, atrasties kaut kāda cita vidē varbūt, jā, teiksim. Un man ļoti patīk dažādas kultūras. Es cienu visas kultūras un man ļoti patīk to visu tā kā paskatīties un
Bet ļoti interesanti, ka es vairākas lietas projicēju uz sevīm, bet tas arī palīdz varbūt arī domāt nu, kaut kā par sevi un par kaut kādām lietām, un tas palīdz, jā, teiksim. Un vēl man patīk, tā kā droši vien tā trešā vērtība, jā, man patīk komforts un tādas lietas, bet man ir ļoti interesanti, man patīk kaut kādas lietas pretstatīt, un tā kā būt pārsteigtam par kaut kādām lietām. Ziniet, tā kā bērns, kad viņš ir pilnīgi kaut ko uzzinājis no jauna un pilnīgi pārsteigts, kas ir tā pirmā reize. Un tādas lietas notiek, pieņemsim, jā, kad tu ceļo kaut kur ļoti tālu, un tu saproti... Tu kultūras šoks, tu saproti, tu paskaties, pieņemsim, ķīniešu valodu, un tu nevar iedomāties, kā viņi raksta. Kā? Iedomājies, ja viņam tāda valoda, kas viņam ir galvā? Jā, ka viņam noteikti citādāk vispār ir sapratšana prizma, jā. Kā viņi domā, ko viņi uztver, ja kas. Un tas ir tik interesanti, un mēs par to tā kā, ikdienā mēs tā kā neaizdomājamies. Jā, bet... mēs esam savā Eiropas burbulī, kur jā, viss ir ļoti jā. Līdzīgs, vienāds. Mm-hmm. Un tad ir tādi vat, brīži, un man ļoti, ļoti patīk pārsteigt sevi. Jo ir viena no teorijām, kad ir tikai divas pozitīvas emocijas. Zini kādas? Mm-hmm. Prieks un interese. Divas pozitīvas emocijas. Ir viena emocija, kas ir plus vai minuzīme, varbūt tas ir izbrīns, mm-hmm. un visas pārējais ir negatīvas. Mm-hmm. Un tu iedomājies, ka cik grūti dzīvot tajā pasaulē, kur valda tikai divas pozitīvas emocijas. Nav viegla. Jā, prieks un interese. Un ja tev ir interesanti, tad tu arī priecājies. Ja? Un es arī to vienmēr paturu prātā, domājot par lekcijām. Kāpēc studenti neiet uz lekcijām? Jo nav interesanti. Absolūti. Un prieka nav mācīties. Tieši tā. Lūk, jā. Jo prieks arī ir tīsmā tāds stiepts jēdzens. Ja man prasītu, kas ir prieks, es pat tagad bišiņu pasēdētu un padomātu, kas ir prieks. Mm-hmm. Jo drīzāk, jā, tā ir tā interese. Interese rada prieku, interese rada kaut ko, ka tu atklāji kaut ko, ko tu līdz šim nezināji. Un tu iespējams priecājies par to faktu. Jā, un īstenībā tas prieks nav obligāti jāsmējās. Jā, jā. Tas prieks var būt kaut kāds gandarījums, jā. Apmierinājums ar kaut ko. Tad ir mazi mirklīši. Jā, kaut kādi mirklīši. Kas uztaisa lielo bildi. Jā, un es tev pateikšu, kā ar vecumu. Nu, tas emocijas pieklusinās, ja? Ka mēs, jā, nu, tā ir. Jā, tāds jā. Ir. Nav vairs tik viegli pārsteigt. Jā, tāpēc, ka nu kā, ir bagāža, ir dzīves mm-hmm. pieredze, ir izveidojusies bagāža un grūti pārsteigt. Es atceros, kad es biju Amerikā, nu amerikāņi, tu zini, kādi viņi ir, ja viņi visu laiku smaida, mm-hmm. un tā, un man viens draugs, viņš teica, ka Denisam vienmēr ir poker face. Denis ir priecīgs, viņam vienāds sēja, Denis ir laimīgs. Vai, jā, es saku, nu, pirmkārt, Latvijā mēs tādi esam. Ka, o jā, jā neizrāda emocijas jā. Nekādā gadījumā. Otrkārt, es saku, jā. Viņš saka, kāpēc jūs neizrādāt? Es saku, bet es domāju, ka tur ir atkal atgriežoties pie vērtībām, mēs priecājamies vai smējamies, kad mums ir forše, kad tiešām ir smieklīgs kaut kas. Un kad mums ir interesanti. Jā, ar viņi smējās par visu ko. Jā, un tā kaut un zini, I love your shoes, I love your short, viņi visu mīl. Jā, un jautājums, kurā brīdī ir taisnība. Un mēs jau to malīs filtrējam, mums ir tāds, nu davai beidz. Jā, bet viņš man teica, nē, es taču neteicu, ka I'm fall in love. Es saku, ok, labi, bet... Jā, bet, vai ne, tur ir starpība. Jā, tur ir starpība, bet, nu, es vienkārši tā smējos, saku, jā, bet pieņemsim, varbūt mēs runājam par to autentiskumu, par to patiesumu, tad mēs vairāk patiesi nekā viņi, jo viņi tas daudz gan, kādas ne? Lietas. Mm-hmm. Nu, tā kā, jā. No otras puses, tas arī ļoti labi darbojas. Padzīvojot Amerikā, tu jau pierod pie tā, ka visi smaidoši, mm-hmm. visi ir forši, un saproti, un kad tu atbrauc uz Latviju, bišķiņ pietrūkst tā, tāpēc, ka, nu, Mēs zinām, jā. Kā ir šeit. Jā. Bet es zini, ka es pateikšu, ka tas nav tikai Latvija. Es biju Rotterdamā viena konference un tur viens uzstājas. Viņš bija, starp citu, viņam Rotterdama ir zīmola vadītājs. Viņi uztver Rotterdamu kā zīmolu un viņam ir zīmola vadītājs. Un viņš stāstīja, ka mēs tādi holandieši visu laiku bubinam, visu laiku neesam apmierināti. Un tad mēs sapratu, ka nu, forši mēs neesam vienīgi. Vienīgi, vēl kāds. Jā, jā. Tieši tā. Mm-hmm.
Tu jau sarunas laikā pieminēji atslēgas vārdus. Vēl viena lieta, par ko es gribu parunāt. TEDx. Nav noslēpums, ka TEDx atgriežas Latvijā. Vienreiz ir bijis, vai ne līdz šim? Man liekas, ka pat vairākas reizes jā, bijis, bet bija pārtraukums. Es jāpaskatās, ir TEDx Rīga. Okay. Jo kāpēc man liekas, ka es... viens bija tagad vēl kaut kad Covid laikā, bet man liekas, ka tur nekas nesagāja. Man tā šķiet. Es kaut ko biju pagūgojis bišiņu, jo man bija interesanti, bet... Vau, wow, tu ir tāds stāsts īstenībā šitā visa crazy. Respektīvi, jā. Kāpēc es arī pieminēju intro par to, ka jauns asins, jauns skatījums ir jādara citādāk. Tu esi tam, tu esi autors tam, ka TEDx būs 20. oktobrī Rīgā. Jā. Un RTU, jeb Rīgas Tehniskā universitāte, pirmā universitāte Latvijas vēsturē, kas rīkos šādu pasākumu, var tā teikt? Nu, pasākumu. Jā. Viņa ne. Viņa starp citu sauc TEDx par event. Tā nav konferences un pasākums ir ļoti precīzi vārds. Okay, es tieši angli, es domāju, ir event, un es domāju, tā Latvijas tas būs pasākums. Jā, pasākums. Notikums, pasākums. Not, jā. Bet viņi nedēvē viņu par konferenci, okay. Tā nav konferences. Okay. Un man ir nereāls prieks, ka tas notiks Latvijā, ka tu to dari tu to veido, un tu man uzaicināji. Jo ir baigais backstory šitam visam aizmugrē, ir baigais stāsts, respektīvi. Pirmo reizi to teikšu. Tā arī būs daļa no manas sarunas, no manas uzstāšanās. Es, kad biju zemākajā savā dzīves posmā, 18. 19. gads, pat 17. Gada beigas sākot, es ļoti daudz patērēju visāds podcastus, intervijas, stāstus, jebko, arī TEDx. Un es domāju, es esmu skatījos, zināk, tu esi tā atsities ar pliku pakaļ dzīvē pret akmeni, hit the rock bottom, ja? Kad tu saproti to, ka nu, pa lielam nezinu, kā piecelties. Un es skatos to TEDx un es atceros, es tā skatos, man liekas, kas dzīvē ir jādara, lai tur nokļūtu? Tā kā reāli, kā? Bet es arī gribētu kādreiz, bet ja es tur tikšu, ko es tur teikšu, ko es stāstīšu? Un hops, šī gada vasarā, Denis saka, klausies, man patīk tavs stāsts, man patīk, ko tu dari, negrib būt viens no. Un es tiešām esmu pateicīgs tev. Ļoti, es kaut kur savā ziņā pat neaptveru to, ja godīgi. Jā, es godīgi sakot līdzīgi, ka neaptveru vēl līdz galam savu profesoru amatu, ja teiksim, es neaptveru arī šo, jo tā ideja parādījusies mums kaut kādā pavasarī ar manu doktorantu, kas ir fantastiska, Viktorija, tu ar viņu esi ticies un viņa nodarbos ar visu komunikāciju. Sveicināts Viktorijā, jā. Jā, sveicināts Viktorijā. Mēs izdomājam, vai kaut ko tādu uztaisīt, tāpēc, ka RTU dara ļoti daudz ko, lai būtu tuvu industrijai. Nu, respektīvi, vispār, ka mēs neesam atrauti, ja, teiksim, es zinu, ka RTU vairākus gadus ir to labāko darba devēju tajā pirmā vietā sarakstā un tā tālāk. RTU ļoti daudz ko dara, lai būtu tiešām sadarboties ar nozari. Lai būtu interesanti. Lai būtu interesanti, lai tieši sabiedrība tā. Ir interesanti, lai ir interese par inženieru zinātni un tā tālāk, ja teiksim, dažādam tādam lietam. Un mēs esam savā fakultātē, arī gribam būt tuvu nozarei, jā, teiksim. Un būt interesanti. Jā, būt interesanti. Un jā, tad mums parādies tā ideja. Un saku Viktori, nu, pamēģinam. Viktori uzrakstīja viņam e-pastu. Viņa piekrita. Nav slikti. Jā, un tad mēs sapratam, ka jā, ups, tagad mēs dabūjam TEDx. Kas ir, ja sanāks no sērijas? Cilvēki vienmēr domā, ko es darīšu, nesanāks, a ko es darīšu, sanāks, nesanāk. Un jā, un šī ir pirmā reize, kad tu pareizi pateici vēsturē, kad universitāte, jeb augstskola rīko šādu pasākumu, un mēs atlasījām 11 fantastiskus runātājus. Un esam ļoti priecīgi, un viņi tiešām ir interesanti. Mēs strādājam ar katru, un, jo TEDxam ir ļoti striktas prasības par organizāciju un tā tālāk, jo tā ir licence. Un tā pirmā licence, viņi ir ierobežotam skaitam, respektīvi tikai 100 cilvēki varbūt var klātieni baudīt šo te pasākumu. Tā ir mūsu domas auditoriālis, kas ir jauna zāle, tur uber moderna un tā tālāk. Tā vide arī ļoti svarīga. Un visi pārēji varēs šo te baudīt tiešraidē, jo mēs nodrošināsim kvalitatīvu tiešraidē, teiksim, gan YouTube, gan Facebookā.
Jā, 11 runātāji ir mūsu kolēģi no universitātes, un tad būs iespēja parādīt, ka mēs universitāte nav nekādi večuki, jā, teiksim, un jā, ka ir ļoti forši un cilvēki un zinātnieki, kas spēj arī interesantas lietas pastāstīt, jo zini, ka tu sasniedz kaut kādu līmeni, tu domā ļoti daudz, jā, teiksim, un tas ir ļoti svarīgi. Un tie cilvēki dalīsies ar savām domām, pētījumiem, ko viņi ir veikuši, pārdomām un pieredze. Jā, teiksim, visi stāsti no dažādām jomām, no dažādākām jomām, jo mēs gribam parādīt šo te dažādību. Aptvērtību kādu. Aptvērt, jā. Tā. Un es ceru, ka tas mums izdosies ļoti labi, jo tas atbalsts no tiem runātājiem, un paldies tev par atbalstu personīgi. Paldies tev par uzaicinājumu. Jā, un tā interese, visiem ir interese, kas ir svarīgākais, jā, un ir tas meķis. Kas arī... Tieši tā, meķis, interese, jā. Nav večuki, var parādīt. Jā. Teiksim tā, to citā gaisotnē. Jā, un tad tas ir pirmais pasākums, ko mēs organizēsim, un protams, ka mēs viņu tomēr gribējam, lai tas ir vairāk vērsts uz studentiem. Tāpēc ir pieteikšanās, ir atvērts līdz 7. oktobrim, mājaslāpa tedxrtu.lv, tur var pieteikties elementāri. Tagad, starp citu, notiek konkursi, tur var vinnēt hūdiju un cepuri. Starp citu, ļoti smugs dizains man patika. Jā. Ļoti labs. Paldies, un būs arī hūdi un keponi, ja, teiksim, un jā, nu, tas ir, protams, kā tādi konkursi, bet tas arī, lai vairotu interesi, jo vispār TEDx kustība ļoti interesanta, ja, teiksim. Īstenībā ļoti plaši ir, un interesanti, kad internacionāli viņu zina Latvijā. Vēl joprojām nezinu. Jā, un mēs gribētu bišķiņi ar šo arī izglītot, jā, teiksim, pastāstīt, kas tas ir, un jo jauniešiem mēs jūtam, ka viņiem ir vajadzīgi šeit tie kaut kādi iedvesmojušie stāsti. Es tagad vienkārši šodien, pirms mēs sākam runāt, es pārskatīju tos pieteikumus, jo es jau redzu viņus visus. Un ļoti interesanta tā motivācija, un tas motivācija ļoti dažāda, pieņemsim, ļoti, kas vēl ir ļoti interesanti, ļoti daudz ārzemnieku pieteikušies, ārzemju studenti, kas šeit mācās. Pat es varu pateikt, ka vairāk nekā latviešu studenti. Jo jā. Viņi saprot, kas tas ir, un viņam tas ir tāds vau, wow, TEDx Rīgā. Un vēl, ka viņi var piedalīties. Un vēl pavēlti. Jo vispār TEDx, es atzos, man divi ir draugi prasījuši, vai var nopirkt biļetes, vēl, ka nebija palaist mājaslāpā. Jā. Un es saku, nu, ja varēs, es nezinu, bet ja varēs, vispār tas ir dārgs prieks. Nu, tur kaut kāds $150, cik es zinu, ja ne pat plus mīnus, bet... Jā, TEDx nosacījums, ka biļete nevar būt dārgāka pa 100 eiro. Mm. Tagad mēs izpētījam arī šo. Bet, kā es jau minēju, tā ir pirmā licence. Ja mēs novadīsim visu labi. Jūs tad... novadīsiet, es esmu pārliecināts. Jā, paldies. Tad nākamgad būs pa naudu. Nākamgad būs liela licence, tur vairs nebūs ierobežojums skaitam. Jā, teiksim, tad mēs varam viņu taisīt jau citā varbūt formatā un tā tālāk arī pārdot biļetes un taisīt viņu starptautiski. Ja pieņemsim, mani kolēģi visi, kas uzzina, ka es organizēju TEDxu, viņi vienkārši sajusmā gan Lietuvā, gan Nīderlandē, gan visur kur. Jā, un viņi grib sūtīt savus studentus vai skatīties online un tā tālāk. Un arī var nākošgad arī, lai runātāji, teiksim, ir no viņu valstīm un tā tālāk. Tāpēc, nu, jā, es domāju, ka tas būs ļoti tāds nozīmīgs pasākums. Un arī tas arī parāda, ka RTU nav nekāda old school. Večukiņiem ir inovatīva. Jā, inovatīva. Mēs ejam laikam līdz un mēs darām visādas lietas. Mēs esam dažādi un katrs var atrast savu motivāciju, savas kaut kādas intereses un tā tālāk. Bet redzi, ir jābūt vienam cilvēkam, nu jau diviem, kas vēl viens, kas noticēja, kas ir Viktorija, ka jūs paņēmāt un to izdarījāt, jo pagaidām, man liekas, mēs tik tiešām vēl nesaprotam, cik liels tas solis ir, jo RTU ar to ieejas vēsturē, būsim reāli. RTU ar to ieejas vēsturē un tavs vārds, uzvārds kopā ar Viktoriju arī ieejas vēsturē, jo tas tik tiešām ir liels notikums. Jā, bet zini, es par to nedomāju. Es ticu, jā. Es arī nedomāju par to, kad es tur piedalīšos, es tā kā citreiz ejot gulēt padomāju, toreiz es tur tā baigi domāju, kad un tā, un re, kur tagad tas noteik, un man ir tāda
liekas tāda sajūta, ka tas ir tikai pelnīti, no otras puses tikai vēl to nesaprot. Es zinu to, ka es uzkāpšu tās skatos, tad būs tāds, oho, ok, šitā ir īstenība. Simulators tomēr ir īsts, Matrixā ir kaut kāds glitch no sērijas. Jā, jā. Un bet, tev jābūt gatavam, ka iegooglē tavu vārdu un uzvārdu, pirmais, kas izlaiz Google, tas ir tā runāju. TEDxā. Starp citu, es vakar to paskatījos, kas notiek ieraksts man vārdu uz vārdu, un TEDx, starp citu, mājaslapu izlaiz diezgan augstu. Jā. Tā kā starp nekustamiem īpašumiem ir arī TEDx. Nav slikti. Ir arī pāris, tur viena sūdzība ir, kuras starp citu, nu labi, tas cits stāsts, tur par nekustamiem īpašumiem. Uh-huh. Bet viņi arī vēl joprojām rādās. Nu labi, nu. Nu, saprotam. Cik cilvēki tika viedokļi. Tāda jā, tāda cik mums ir dzīve. Viedokļi. Es par to pasmējos. Nu, kā ir, tā ir. No laikam kādam es nepatīk. Bet labi, tur cits stāsts īsmā aizmugurē ir. Mm. Tur tā vajadzēja, bet labi, ne par to es stāsts. 20. oktobris. Mm-hmm. RTU. Jā. Pums. Telpās. Domus auditoriālis, kas ir mūsu kampusā. Zundas krasmalā 8. Mm-hmm. Jā, respektīvi, būs karogi, varēs pamanīt, mm-hmm. kur jāiet, jā, teiksim, mm-hmm. un tā. Mēs gribam, lai tas pasākums tiešām ir interesants, tāpēc mēs arī visus runātājus lūksim palikt līdz beigām, jo studentiem būs vēlme parunāties, varbūt kaut kādas lietas tur izrunāt, vai vienkārši pajautāt, vai vienkārši nofotografēties, jā, teiksim, mm-hmm. tā, tāpēc, ka tiešām tas ir, nu, liels notikums. Jā, liels būsim notikums. Reāli. Mm-hmm. Kas ir teiciens vai kaut kāds domu grauds, quotes, labākais, ko tev kāds ir pateicis dzīvē? Būtu kaut kas tāds, ko tu citēji vai tu seko tam? Kaut kas tam līdzīgs, kaut kāds teiciens? Es tagad neatcerēšos, tas drīzāk tāds smieklīgs, jā, teiksim. Nē, droši, var ideju stāstīt, pat nevajag vārds vārdā vienkārši. Jā, man ļoti patīk viens teiciens, ko man arī pateica mana vadītāja un kolēģi, kad mēs runājam par mārketingu un par tirgu. Un doma ir tāda, ka visi runā par noietu, ka mums ieiet tirgu. Mhm. Bet ļoti svarīgi arī, kā iziet no tā tirgus. Precīz, vai ne? Es vienmēr, es nezinu, man ļoti smieklīgi tas, bet jā, kā tad, jā. Jo bieži vien ir laiks, kad vajag atkāpties, vajag pārtraukt, un daudzi tu nespēj. Mm-hmm. Un tā doma, kas ir. Vēl viens teiciens, ko mana mamma ir teikusi kadreiz, un es nezinu, kāpēc, bet man tas tā kā jau palika, ka mēs strādājam, lai dzīvotu, nevis dzīvojam, lai strādātu. Precīzi. Tas nozīmē, tā jābūt bilansē, jābūt sabalansētam tam lietām, jā, teiksim, jo mēs zinām, kad mēs protams, ka varam kaut kādus brīžos smagāk strādāt un daudz, bet tas nevar būt visu laiku, tāpēc, ka mēs tagad saskaramies ar izdikšanu un visu pārējām lietām. Jā, teiksim, tas ir tās lietas, kas, nezinu, ja es droši vien padomātu, es varētu kaut ko arī nocitēt, mm-hmm. bet tā, kas uzreiz man iešāvās, tad tas ir tas. Man patīk, kas ir tas, kas uzreiz īstenībā mācīt izeiet no tirgus ir ne tikai par biznesu, tas ir par ļoti daudz ko. Jā. Izbeigt to, kas vairs uh-huh. nestrādā, jā. Kamēr nav bankrots, un te nav runa par naudu, te nav runa par biznesu, uh-huh. te ir arī par attiecībām, par jebko. Dīpa. Absolūti par jebko dzīvē. Mācēt uzsākt, izbaudīt procesu, iziet. Uh-huh. Tāds trīstūrīts. Jā. Precīzais. Kas ir lielākie meli, kam tu esi dzīvē noticējis? Respektīvi kaut kas, ko tev kāds ir teicis, un tas ir bijis aplami tieši tev, kur tu esi noticējis, un tev ir tāds, šitas... Tu zini, kā man nebija, bija viss daudz, nu, tas ir normāli, ka mēs dzīvojam tādā sabiedrībā un daudz cilvēku melo, zini kā, bet es arī, mēs runājam par to filtrēšanu, un es arī filtrēju, nu, cik lielā mērā tas cilvēks var melot un tā tālāk, jo es tev pateikšu, ka bērnībā Es biju vienkārši mākslinieks melošanā. Man nevarēja pieķert nekad. Schēmu jo es biju schēmu, es pārdomāju to 100 soļus uz priekšu, nekad. Un tas bija, saprotiet, tā bija un mēs bijām vairāki, mums bija tāds klubiņš. Mm-hmm. Un tad mēs to izdarījām kaut kādas, nu, mācoties, mums bija sava kaut kāda tāda mazā komunda, un mēs to darījām, mēs tur daudz ko eksperimentējām, pārbaudījām, vai kā tas strādā un tā tālāk, bet tā bija tā, ka spēle pēc tam
tas tā kā, protams, pārgāja un tā. Līdz ar to tā melošana, es, zinu kā, es vairāk, man ļoti patīk filma Satāns prāts brunčos un tā galvenā varone, kad viņa vīlusies. Un es nebūšu ļoti tur skaļš, neko nedarīju, bet es vienkārši izdarīšu secinājumus un viss. Mm-hmm. Man bija tāds vislielākā vilšanās, man bija viena teiksim, kolēģe, kad es vēl studēju doktorantūrā, jo es pētīju elektronisko vidi un e-komerci, un es rakstīju disertāciju par šo jāmazību. Jā, jo tas bija... Tagad īstenībā tas viss ir ļoti attīsties, bet tad, kad es 13. Gadā aizstāvēju disertāciju, tad tas bija, jā. Un, jā, un tas bija nu, tāds aktuāls, un man ļoti interesē. Un tad man arī bija vairākas lietas, ko es tur gribēju, un es gribēju arī organizēt kaut kādu tā kā pasākumu vai semināru par šo digitālām prasmēm un tādām lietām. Un es padalījos ar viņu, un tad es pēc kāda laika uzzinu, ka viņa praktiski vārds vārdā uztaisīja šo te semināru. Mm-hmm. Nu, respektīvi, nozaga manu ideju. Un es biju mm-hmm. tā vīlies, tāpēc, ka es biju tiešām, kā tu teici, ka ar atvērtam rokam mm-hmm. es biju ļoti atvērts. Mm-hmm. Bez ieročiem. Un tevi, jā, tevi un, man, un es biju tik, es vienkārši man biju, nu, es nezināju. Bet, zini kā, viss notiek tā, kā tam jānotiek. Viņa bija saslimusi, un tas seminārs nenotika. Mm, tā kā viss notiek tā, kā tam jānotiek. Jā. Viss iegriežās. Jā, viss līdz ar to. Mācība tev laba. Jā. Tāpēc var būt jā, jo, nu kā, dzīves garumā tu saproti, ka, protams, ka tev gribas būt atvērtam, bet citi cilvēki nav tādi, un viņi var izmantot mm-hmm. vairākas lietas, nu, kaut kādas citos nolūkos, līdz ar to jābūt piesardzīgam, jā, teiksim, nu tā, varbūt tas naivums sākumā viņš paries, bet, nu. Tu vienā brīdī pieminēji vārdu mīlestība. Mm-hmm. Kas Denisam ir mīlestība? Tu zini, kā tas ir forša mīlestība. Es nezinu, vai, jo man liekas, ka tas ir tāds vārds. Es nekad nevienu reizi nevienam to neesmu teicis. Nu tā, es tevi mīlu. Jo man liekas, ka tas ir tāds kosmos. Es tagad, man liekas, pirmo reizi viņu nu, tā pateicu. Skaļi. Skaļi. Tāpēc, ka man liekas, ka tam jābūt nu, iekšā, un man liekas, ka tas ir tik nu, visaugstākais. Sakrāli kaut kas. Jā, kaut kas, ko manuprāt, nezinu, vai to var izteikt vārdiem. Jā, teiksim, nu tā. Tāpēc, nu tāds ir. Jā, nu tas ir man. Jā, jo, protams, ka daudzi saka to vārdu un tā, bet manuprāt, tam tā nozīme šim vārdam ir tik liela, tik augsta. Protams, es to teicu savai mammai, ja, tieksim, savam tētim, bet, nu, tieksim, tāpēc, ka tas patiešām ir tas ļoti, nu, tāds stiprās jūtas un tā. Nu, tas man, kārtīgs svētais grāls. Kaut kā, jā, es nemētājos ar tādiem vārdiem. Ļoti interesanta atbilde. Starp citu, ļoti interesanta atbilde. Man patika. Kāda ir tavā skatījumā perfektā izglītības sistēma, iestāde. Tagad izslēdzam ārā pilnīgi šo pasauli 3D, jebko, ko tu gribi šajā dzīvē, pilnīgi utopija. Kas ir tas, kā tu redzi, kā profesors, šādu es gribētu tos savu iedomu, perfekto, ideālo, sakrālo izglītības sistēmu, iestādi, veidu? Manuprāt, tā sistēma būtu tāda, kad tu nedomā par laiku, cik tu gribi mācīties vai apstudēt, un tu neesi ierobežots savā izvēlē. Jo mēs visu laiku taustamies dzīvē, un es vairākas reizes dzirdēju no studentiem, kuriem nav interesi, un zini, kā dažreiz pat rokas nolaižas, saka, nu, kas jūs vispār interesē? Nu, ziniet, man tur mamma atveda, un es nezinu, ko jau es to daru. Dzīvot citu dzīves. Jā, tāpēc, ka cilvēki ir dažādi, viņi varbūt pa jaunu, varbūt viņiem tā interese parādās vēlāk, bet mūsu sabiedrība, nu vispār mūsu tā iekārta, mūs ierobežo. Tāpēc, ka nu kā, pēc skolas tev jāiet tur
universitātē, jāpabeidz bakalārus, jā, teiksim, pastrādāt vai nepastrādāt. Tev jau ir tie soļi salikti. Tev soļi salikti. Mm-hmm. Ja būtu brīvība, tad kad es varu izvēlēties? Un ko es pats tam es saprotu, ka nē, man tas absolūti neinteresē. Ja? Bet lai tas nezaudētu to laiku, nu, pieņemsim, tu divus gadus nomācies kaut kādu marketingu vai managementu, tu saproti, ka tas ar absolūti nav tās, tu gribi būt tulks, filologs vai otrādi. Ka tas varētu būt, ka tika pārskaitīts kaut kādā veidā, ka tevi vienalga ir rezultāts, ir kaut kāds, teiksim tā. Tāpēc, ka cilvēki ļoti, nu daudz viņi nelaimīgi rezultātā, tāpēc, ka ir sistēma, šāda sistēma. Nu tas ir ļoti utopiski, tāpēc, ka nu, tas nav, pagaidām nav realizējums, jā, teiksim, bet man liekas, ka tas varētu būt superīgi. Jābūt ļoti spēcīgai arī personai, ļoti tādai individuālai un ļoti spēcīgi mugurkaulu, ka tu ieklausies sevi un tu ej to iekšējās balsts ceļu, kas nav viegli. Mums ir tik daudz distrakšana apkārt, kāpēc man gribas angliski runāt. Traucēkļi mums ir apkārt tik daudz ikdienā, kad tu nojūts no tā, kas tad ir tavs ceļš. Bet arī ir tas sabiedrības spiediens, zināmā mērā. Nereāls, viņš ir nereāls. Jā, viņš ir tāds, ka kā es izskatīju šo situāciju? Drausmīgākais, kas var būt, ko par mani padomās. Jā, ko par mani padomās. Jā. Kā man nav diploms, kā es tur nemācos, kā man, nu un tā tālāk, ja teiksim, un ļoti daudz, kā es neprecēšos. Nu, vajag precēties taču, kā, un īpaši meitenam saku, nu, kad tu dzemdies beidzot, jā, jo, teiksim, kad mums... Man nav vērtība. Jā. Kad būs bērni, jā. Kad būs mazbērni, un tā tālāk. Bet varbūt tam cilvēkam nav vajadzīgi šajā tā, un visiem nav jābūt vienādiem. Jā. Un ja tu negribi, ja tev varbūt nemaz nevajag precēties, tev varbūt nemaz nevajag bērns. Un man patīk šis brīdis, es tā vienreiz arī interesanti savu sāku jautāt. Es esmu dzīvojis 26 gadus, ko teiks citi, kā es izskatīšos. Un tad, kad es nokritu savā zemākajā dzīves posmā, man bija tāds, a ko es teikšu par sevi, tad, kad es būšu uz nāves gultas, ko es teikšu par sevi? Kā es par sevi būšu domājis un par savu dzīvi. Zini, tad es neatcerēšos, ko kāds ir teicis, ko kāds ir domājis, jo man būs tāds tik un tik gadi. Es esmu laimīgs? Jā, es esmu laimīgs. Vai arī, kāpēc es klausījos to un to? Tāpat nekas nenotika. Man patīk vienreiz Richards Bransons teica, kāpēc viņš neklausās citu cilvēku viedokli, tāpēc, ka citu cilvēku viedoklis nemaksā viņa vietā rēķinus un neliek viņam ēdienu galdā. Jā. Viss ļoti vienkārši. Jā. Tad, kad tavs viedoklis sāks man maksāt rēķinus un es būšu no viņa paēdz, tad es varbūt sākšu aizdomāties par to, vai man ir jāpieņem vai nē. Un atgriežoties pie tās mīlestības, jā, manuprāt, pirmkārt jāmil pašam sevi. Ja tu sevi nemil, tad īstenībā nevar neko arī sasniegt. Un tas ir ļoti svarīgs, jo es zinu, ka strādājot uzņēmumos, kolēģi dažādi, un mēs kaut kādā brīdī atklājam, ka cilvēki pirmkārt sevi nemīl, un otrkārt viņi sevi nekad nav analizējuši dzīvē. Nekad. Un mums bija, es atceros, ļoti interesants treniņš. Tas bija tāds, tā kā, uzņēmu dzimšanas dienā, bet mēs gribējām izdarīt to liederīgi ar patīkamu. Pēc tam bija pirts un vispārēj, bet pirms bija tāds apmācības treniņš. Un tad cilvēki pirmo reizi, un tur bija kolēģi, kuriem ir 40, 50 gadi, pirmo reizi analizējuši sevi un analizējuši citus. Ko viņi pēkšņi sapratuši, ka viss ir dažādi. Paldies Dievam! Un tas bija tik interesanti, jo, pieņemsim mani, tur vajadzēja arī raksturot citus. Un tad viņi man nosauca par snobu, es saku, es to zinu. Un viņiem bija tāds pārsteigums, saku, a tu neesi apvainojis, saku, par ko? Jo snobs pats pa lielam nav nekas slikts. Vai ne, kā tu skatās un kā tu analizē? Jā, un es saku, es zinu, ka jā, un man tas nav pārsteigums. Jā, un par to, teiksim, to sevis mīlestību, tas ir bez tā nevar. A kā, ja tu sevi nemīli, kā tu var kaut ko citiem dot un kaut ko... Un kā vispār var saprast, kas ir mīlestība. Jā. Tāda. Un tā, saprotat, tā kas, nu, ka tu zini, ko tu, kas tu esi, ko tu gribi, un tu nebaidies darīt kaut kādas lietas. Nu, pieņemsim, es atceros pēdējo reizi, kad es biju Parīzē. Zini, ko es darīju? Neko. Es gulēju viesnīcā, un skatījos filmas.
man bija absolūti vienalga. Protams, ka sabiedrības, kā tu biji Parīzi, tu čo vajadzēji tur iet, tur. Es kaifoju no tā, ka es jau apstaigāju visu, es jau biju, es vienkārši atveru balkonu, es baudīju pilsētu, dzeru vīnu un nedarīju neko. Un baudīju kino. Baudīju kino. Citā vietā, citā lokācijā. Jā. Super. Jā, bet citiem, saprot, tas nav saprotams, kā tu biji Parīzi, taču tu vajadzēji, priekš kam tu brauc uz turi. Nu, es nevaru atbildēt šo jautājumu, jā, teiksim, jo... Bet forši, un cita veida pieredze, un citādāk, un... Jā, un viss. Lieliski. Un es ticu, ka filmas ir citādākas Parīzē nekā Latvijā guļot. Bet es noskatījos tādas filmas, ko es ne... Nu, tas, ļoti, pareizo vidi. Jā, es gribēju ilgu laiku noskatīties, man nebija ne laika, vai kaut kāda nebija īstais mirklis, un tur tas viss aizgāja ļoti superīgi. Bet nē, es vienkārši, nu tā, tā kā piemēru, jā, teiksim, tas nav tā kā, jā, bet brīžiem tās ir ļoti forši, ka tu tiem nevienam nav jāatskaitas. Tu vienkārši esi. Jā. Dzīvo. Mm-hmm. Es pieskāros vienam vārdam, pavisam pēdējais jautājums, jo mums ir jāskanē, tev vismai jāskanē, tev uz lekciju ir, maģistra gaida. Pēdējais jautājums, es pieskāros vārdam laimīgs. Vai Denis ir laimīgs? Jā. Zini, ka tagad es varu pateikt, ka jā, ka šajā mirklī, šajā kaut kāda posmā esmu laimīgs. Tāpēc, ka viss tā kā labi, es saprotu, ka ir ārēji apstākļi tādi, kādi viņi ir. Bet iekšēji es jūtos ļoti labi, ļoti organiski, kaut kā, man bija kaut kādi brīži, bija nemieris un tā tālāk, bet tagad es tiešām esmu laimīgs, es nezinu, cik ilgi tas būs, es ceru, ka, jo es saprotu, ka esmu taču ekonomikas doktors, un mēs zinām, ka viss ir cikliski, līdz ar to arī tas mainīs. Spirāla veida kustība visu laiku. Jā, tāpēc, bet jā, es esmu laimīgs tagad. Man patiesi prieks to dzirdēt. Smaidīgs cilvēks, laimīgs, ko vēl labāk var, ko vēl vairāk var gribēt. Jā, jā. Un es tev novēlu kādreiz pateikt tos vārdus, ko tu nevar pateikt. Mm-hmm. Tā pa īstam, tā, kad rauj ārā sirdi. Mm-hmm. Cik tas ir patīkam un cik tas ir sakrāls brīdis, kad tu un tas cilvēks, kam tu to teiksi, jūs abi divi padzersieties no svētā grāla. Mm-hmm. No kaut kā tāda, kas... kaut kur eksistē, tāpat kā mīlestība, kaut kur jau viņa eksistē. Protams. Un patiesi tev tiešām patiesi paldies un prieks ar tev parunāt. Paldies. Inteliģence šajās Rīgas tehniskās universitātes telpās ir vienkārši tā, ka augstākais līmenis, bet tiešām ļoti patīkam man bija visu šo te sarunu nosēdēt to pretī un klausīties. Un jā, 20. oktobrs, jā. Kur mēs visi tiksimies. Tur tiksimies. Skatītāji, klausītāji aiz kamerām, pie ekrāniem. Mēs uz vietas. Nu, un, veidosim? Un simts laimīgi ir tur uz vietas. Un simts laimīgi uz vietas arī. Tā kā veidosim vēsturi kopā. Uh-huh. Super, paldies. Super, paldies tev. Paldies. Paldies. Paldies visiem skatītājiem, klausītājiem. Paldies visiem atbalstītājiem. Paldies tehniskajiem cilvēkiem, abiem brāļiem. Vienkārši paldies. Paldies visiem par to, kas notiek un kā notiek. Un mēs jau atkal pavisam drīz atgriežamies, kā jau vienmēr otrdienās, pulkstens 19.00. Kur tad citur, ja ne viesistabā, vai ne? Paldies jums visiem uz tikšanos. Adā!